Re, viss ēters ir te! Valdības ministri spriež par COVID-19 izplatības ierobežošanu. Tā kā slimības strauji izplatās, politiķi brīdinājuši, ka no nākamās nedēļas noteikumi būs stingrāki. Pašlaik ministru kabinetā ir mans kolēģis Māris Klūga, kurš sako līdzi krīzes vadības padomes sēdei. Sveiks, Māri, vai sēde ir beigusies un arī ir zināms, kādi ierobežojumi ir gaidāmi? Sveiki, Ilze, labvakar, skatītāji. Nē, krīzes padomes vadības sēde joprojām turpinās, jāteic, jau 4. Stundu aiz manis. Un tur tātad politiķi joprojām turpina diskusijas ar ekspertiem, ar dienestu vadītājiem, kā tad savaldīt šo straujo COVID-19 pieaugumu. Taču jāatzīst, ka par tālāko rīcību īsti skaidrības nav. It kā šodien vēl paredzētu pēc šīs sēdes arī valdības sēde, kur tātad pieņemt formālu lēmumus par to, kādas būs izmaiņas ierobežojumos, taču šī valdības sēde izsludināta vēl nav. Tāpat arī par scenārijiem politiķi ir teikuši, ka izskata visus variantus, līdz ar to īsti nezinām, kam gatavoties, izņemot to, ka ierobežojumi kļūs stingrāki un visticamāk izmaiņas stāsies spēkā nākamās nedēļas sākumā. Veselības ministrs ir teicis, ka būtībā dažādi pakalpojumi būs pieejami tikai tad, ja cilvēkam ir vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāts, savukārt nevakcinētie varēs saņemt tikai pavisam nepieciešams pakalpojums, bet paši normatīvu aktu izstrādātāji un valsts kancelē nekādus grozījumu projektus nav publiskojusi, līdz ar to neredzam, kā tas īsti izskatītos uz papīru. Var vien pastāstīt tad vēl, kas zināms neoficiāli, ka tad smagākās diskusijas ir tieši par vakcinēto ierobežojumiem, vai ir nepieciešams kāds cilvēku skaita limits arī šajos zaļajos, tātad drošajos pasākumos, kuros var piedalīties tikai vakcinētie un slimību pārslimojušie. Tāpat smagas diskusijas par tirdzniecības jomu, kā tieši iepirkšanos padarīt drošāku, vai arī tur nepieciešams nošķīrums vakcinētajos, nevakcinētajos. Kā zinām, vakar ārsti preses konferencē iezīmēja diezgan drūmu ainu par to, kā šobrīd attīstās COVID-19 pandēmija Latvijā, un tur vēstījums bija nepārprotams, ka ir nepieciešami ierobežojumi gan vakcinētajiem, gan nevakcinētajiem, bet gaidīsim, ko būs lēmuši politiķi, vai viņi šim uzskatam ir piekrituši, vai varbūt ministri redz, kā citādi izeina no šī straujā COVID-19 pieauguma. Ilze? Paldies, Māri, sekosim līdzi šiem lēmumiem un kādu